kā interneta troļļi cenšas apklusināt ekspertus. Jūsu uzmanībai ekskluzīvs ieskats Rebaltika Facebook vēstuļu kastītē. Idioti. Sorosa pakalpiņi. Sorosa pakaļlaižas. Par cik jūs esat pārdevušies? Jūs gatavi pat miesīgu māti pārdot? Stulbie tautas nodevēji. Pakārti jūs visus vajag ar tiesas spriedumu. Neizdevušo žurnālistu bars, kas no žurnālistikas nesaprot neko. Pareizāk sakot, māja, bet tikai lētu māku. Tā turpiniet māļi. Šajā ziņā gan neesam vientuļi. Ar nomelnošanu, vajāšanu un draudiem saskaras arī amatpersonas, ārsti un eksperti, kas publiski komentē ar COVID-19 un vakcināciju saistītos jautājumus. Vakcinācijas pretinieku dusmas izjuta pediatre Dana Isārova. Viņa agrāk aktīvi iesaistījās diskusijās sociālajos medijos. Bez niknām atbildēm komentāros ārste saņēma naida pilnas privātās ziņas. Tās bija tādas ļoti nepatīkamas vēstules ar negatīvu nokrāsu, kuras tiktu sauktu par slepkavu, kur man tika teikts, ka ja man būs bērni, es jums vakcinēšu, viņi būs kropli, kad es arī citus bērnus padaru kroplus. Tajā momentā, ka viņi ir daudz, tu esi viens, un kad tie vārdi ir tiešām tik ļoti nepatīkami, tu sabīsties, vai tu gribi, vai tu negribi. Daudz nepatīkamas uzmanības pēdējā laikā saņēmusi arī Rīgas Stradiņa universitātes pētniece Anda Ķīvīte Urtāne. Viņa vada vienu no 10 valsts pētījumiem par COVID-19. Tie katrs izmaksā apmēram 500 000, taču jāņem vērā, ka pētnieces komandā strādā apmēram 70 cilvēku. Kopš tā laika visus viņas ierakstus Facebook pavada komentāri par naudu. Visur apakšā rakstīja par to, ka jā, kaut kā jau tev tas 500 000 ir jānogruž, vai kaut kā jau tev tas 500 000, tev jau viegli runāt, jo tev ir 500 000. Nesen pētniece arī saņēmusi telefona zvanu no kāda sazvērstības teoriju izplatītāja. Viņš vairāku 10 minūšu garā sarunā pārmeta par komentāru, ko viņa sniedza portālam Delfi. Uz beigām kļuvis uzbrūkošs. Tajā dienā pēc tās sarunas man bija pātrināta sirdsdarbība, un es biju vienkārši izsist no līdzsvara, un tad kaut kāds 2 nedēļas es pats mēdzu domāt par to. Abas speciālistes norāda, ka tāpēc nepārtrauks komentēt jautājumus par sabiedrības veselību medijiem, taču savu darbību sociālajos medijos gan ierobežojušas. Draudus un nepatīkamas vēstules saņem arī faktu pārbaudītāji ārpus Latvijas. Piemēram, žurnālistiem Lietuvā draudēts iznīcināt viņu karjeras un pat fiziski uzbrukt. It was getting quite bad, you know, for the whole team. Visai komandai kļuva grūtāk noskaņoties darbam. Mēs nolēmām, ka vairs neminēsim autora vārdu pie katra raksta. Tā, manuprāt, viltus ziņu izplatītāji nevar koncentrēties uz vienu cilvēku. Savukārt par vēl kādu faktu pārbaužu organizāciju Lietuvā izveidota Facebook domu biedru grupa. Tur dalījās ar maniem foto. Cilvēki viens otru iedrošināja man draudēt, vai rakstīja, ja redzat viņu uz ielas, jums vajadzētu viņu iekaustīt. Jāatgādina, ka pēc tam, kad draudus dzīvībai internetā saņēma veselības ministre, valsts policija norādīja, šādu draudu izteikšana ir krimināli sodāma. Policijas rīcībā esot metodes, kas ļauj ātri noskaidrot arī anonīmu personu identitāti. Plašāku informāciju un minēto faktu avotu meklējiet rebaltika.lv.